Sveiki, skatītāji! Sveicam jūs vasaras salgriežu nedēļā! Un vai zinājāt, ka līdz ar salgriežiem sākās arī zemeņu laiks? Tāpēc šodien mēs ciemosimies saimniecībā. Tieši tā, redzīm otrajā daļā atgādināsim, kā pareizāk būtu uzvesties dabā, parādīsim, jeb iemācīsim, kā uztaisīt skaistus līgo svētku dekorus, bet noslēgumā parādīsim, kur tad līgot! Salgriežu laiks ierasti ir arī zemeņu laiks. Saulēnākajā pilsētā Doblē sārtveces gan ir pasteigušās. Neskatoties uz ilgstošo sausumu, zemeņu sezona sāksies jau ap 10. jūniju. Dobele ir viena no saulēnākajām pilsētām Latvijā un jau izsens daudz šeit nodarbojušies ar zemeņu audzēšanu. Aigars un Egija zemeņu audzē vairāk nekā 2 hektāru platībā. Pieredzējušie zemeņu audzētāji šo sauc par pārsteigumu gadu, jo neraugoties uz visām ķibelēm, kad šķits, ka no ogām nebūs nevēsts, zemeņu laiks atklātā laukā bez agroplēvēm sācies ap 10. jūniju. Šogad mums bija otrais ātrākais gads, kad sāka ražot tik agri. Nu, mums ir bijis ātrākais 6. jūnijas. Jo parasti ir pats tie datumi, jā, kaut kādi. Jā, nu, parasti jāņem. Ir ap 20. Jā. Nu, ap jāņem, tad jau parasti ir pirmās vietējās odziņas. Jā, bet visi jau laiku, nosaka laikapstākļi, diemžēl. Viņi ir tie, kas nosaka, kad būs ogas gatavs. Ja tad maisi ir silts, tad līdz ar to odziņas ir ātrāk. Vai tad maisi bija silts? Šogad vispār ir interesantais gads. Bija augsts, tad bija tas siltums uznāca, nu, tad atkal augsts, un tad, kad iedeva jau šitas, tad ir viss. Zemiņu lauka Egija mantojas no vecākiem un nolēmuši, ka tradīcijas jāturpina. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc šeit redzams arī tādas šķirnes kā zefīrs un polka. Netiekot izmantot arī saldēties tādi, bet laistīšanas sistēma gan ierīkot, jo bez mēslošanas un ūdens garšīgāko Latvijas ogu izaudzēt nevarot īpaši šogad. Mēs laistam. Viss pilienā. Un visu cauru diennakti iepkā? Nē. Mēs skatāmies, kad pastāmies, nu, ja jau mitrums tāds, tad palaižam laistīšanu. Nu, teiksim, nu, vienu dienu palaista, bet ne visu dienu. Un tad kāds divas dienas var nelaistīt. Kad tad bija pēdējais lietus saulēnākajā pilsētā? Mais varbūt, mais jau neaprils. Nē, aprils kaut kāds. Aprils, man liekas, jā. Jo te nāca, likās nāca tūliņa būs, bet viņš aiziet uz Jelgavu. Tā kā šeit saules spīd. Jā, kaut kāds aprils, jo tāpēc, ka pirms stādīšanas bija lietas. Jā, pirms. Mēs maisi vētos stādījām. Zemenes šogad gan ir ļoti saudz, un to apliecina arī ģimenes četkājainais Mīlulis, kas ik pa brīdim pieprasa savu tiesu. Kā stāsta Egija, lai arī ļoti saus, bet kopumā maisi un arī jūnijas šogad esot sārtvaidzēm labvēlīgs. Jā, tā ir. Viņā vajag saulīti, protams, saulīti. Un vēsas naktis. Nu, mitrumu vajag, bet nu, nevajag pārmērīgi. Nu, tad, principā, šogad ir ļoti atbilstoši, tikai tā mitruma nav. Tas jāpieliek pašiem. Jā, bet, ja būtu lietus, būtu pavisam savādāk. Jo? Būtu labāk. Kāpēc? Nu, jo augs jau dzer arī caur lapām. Jā. Uzņem mitrumu arī caur lapām. Mēs jau tikai saknītēm iedodam. Bet viņš jau arī grib dzert. Jā, lietus ir lietus no augšas, ka nolīst ir savādāk. Tā ir Dieva svētība. Jā. Aigars un Egija strādā augotu darbu, bet zemiņu lauks esot viņu vaļas prieks, kas gan prasa daudz laika un arī līdzekļu, bet labā ražas gadā papildinot arī ģimenes budžetu. Lai nebūtu jādomā par darba spēku, zemiņu gribētāji tiek aicināti ogas pašu salsīt un interesentu netrūkstot. Odziņas ļoti gatavas, saldas. Un ko tad darīsiet ar visām tām? Ar šiem odziņām šovakar tiks mazdālam ar pieniņu. Apēdīsim vienu bļodiņu un otrs noteici sablenderēsim, uz ziemu sagatavosim. Tā kā pašai jau tāds mazdārziņš, bet nu, lai kaut šogad nekas nav īsti izaudzis, lai nedaudz kaut ko ziemai ielikt, tad mēs dodamies šeit, kur, kā saka, uz pašlasīšanu, kur kāds piedāvā. Bet mazdārziņa nosala vai vienkārši? Nē, sakarā ar to, ka nav laika apstākļi tādi no sausuma, visu nevar salaistīt, diemžēl.
Katrai zemē gan esot savas piemērotākās šķirnes. Aigara un Egijas dārzā pašreiz augot 7 šķirņu zemenes un piemērotākās zemgales mālainajai augsnē atklāts eksperimentējot. Arī karstums uz dažādām šķirnēm atstājot dažādu iespaidu, bet uz zemeņu izskatu iespaidu atstāja kaitēkļi, ar kuriem šeit īpaši cīņi gan nenotiekot. Nu, tā kā mēs neko nepūšam virsū pret kaitēkļiem, tad, nu, protams, ka viņi ir. Līdz ar to tās ogas arī izaug, piemēram, nu, nevis tāda smuka, viņa, piemēram, ir tāda, nu... Nu, tā kā mēs paši ēdam tās ogas un mums bērnē, tad nu, mēs... Nu, šāda veida nu, viņa ir, jā, viņa mēs līdz ar to ir. Īsti labāk un plašāk. Pēc sirociņas izskatās. Jā. Īkšķīts, divi četri. Piec. Nu, jā. Viss arī ir piec. Nu, jā, viss tā kā nākās. Tā kā, nu... Kaitēkļu gan šogad nesot daudz, bet ja laistīšanas sistēmai nepalīdzēs lietus, zemiņa sezona būšot īsa. Agrās šķirnes tādā gadījumā beigšoties jau pēc jāņiem. Pēdējā laikā pie mums laikapstākļi kā Spānijā. Līdz ar to cilvēkiem arvien vairāk atpūsties gribās pie dabas. Un ja, piemēram, nesat vietējies, bet vēlaties kaut kur nopeldēties vai uzcept gaļu, tad mēs parādīsim, kur tad to var izdarīt. Bet pats galvenais šajā stāstā – kā pareizi uzvesties pie dabas. Vietas, kur baudīt mieru un klusumu, tātad pie dabaskrūts. Pēc Latvijas valsts mežiem pieejamās informācijas ir 212 šādu vietu. Šoreiz esmu atbraukuši uz vienu no tādām – Niedrāju ezers Smiltenē. Starp citu, šī ir viena no apmeklētākajām vietām Smiltenē. Šeit nu tiešām nekā netrūks gan mierīgai atpūtei, gan arī sportiskai. Pastaigāties ar riteņiem. Vizināties. Šeit ir dažādas grūtības pakāpes, trases. Šeit pat pirms sacensībām trenējās nedēļas sportisti. Ja? Nu, tad nu, laivas, supi, kas tagad ir pēdējos gadus, tie tiek plaši izmantoti arī. Mēs aktivizējam GPS punktu. Un mēs redzam, kādā teritorijā mēs atrodamies? LVM teritorijā. Konkrēti šajā vietā šīs sarkanās, zilās un zeltenās svītrotās līnijas norāda grūtības pakāpes velotrasēm, kas ir jau vairāk kā 10 gadus izvietotas. Normunds Vīksne atminis, ka bērnībā šo ezeru izmantoja vien makšķernieki un tie, kas vēlējās atveldzēties pēc karstas dienas. Kopš Latvijas valsts meža sāka savu darbību meža apsaimniekošanā 2000. Gada, tā šo vietu sāka labiekārtot, jo juta, ka cilvēkam arī gribētu atbraukt šeit neputekļos, šeit ir asfalts. Un tad lēnām tapa šīs vietas, pie ezera, nu, viņas jau bija izveidojušās, cilvēki jau bija tā kā, viņas jau, sauksim tā, nomīdījuši, piemīdījuši. Tur mēs uzlikām laipas, uzlikām ugunskura vietas, solus. Pašlaik ap Niedrā ir 7 ierīkotas vietas ar 7 ugunskuriem. 5 stacionāri galdi ar soliem, jā. Runājot par ugunskuru vietām, noteikti ir jāievēro ugunsdrošība, jo Latvijas meži ir ļoti sausi un mazākā dzirkstele var izraisīt lielu postu. Atpūsties vajag atbildīgi. Ja kurina ugunskuru, tad ugunskurs ir jākurina tikai tam paredzētās vietās, kas ir ierīkotas. Kā mans kolēģis Normans teica, tad ugunskura vietas, kur tās ir ierīkotas, redzēt aplikācijā vai arī dabā. Mēs šobrīd atrodamies pie ugunskura vietas, kas speciāli tam pielāgota, lai cilvēki droši varētu kurētināt ugunskuru, atpūsties, uzcept desas, šašliku un sasildīties. Protams, kad atpūsties cilvēki ir nolēmuši beigt, tad tā vieta vajadzētu vai nu apliet ar ūdeni, vislabākajā gadījumā, lai neizstrādās meža ugunsgrēki. Šobrīd Latvijā ir ļoti silts un karsts laiks, kas būtiski paaugstina ugunsbīstamības riskus, un kā mēs redzam, šīs vietas liela daļa, kas ir valsts meža apsaimniekošana, atrodas sausās vietās. Kas varbūt daudziem šķiet loģiski, bet daļai cilvēku vēl joprojām tas nav saprotams saudzīga izturēšanās pret infrastruktūru. Nevajadzētu uz galdiem likt grilla restes, bojāt solus, bojāt atkritumu urnas, malkas novietnes, jo tas mūsu nostāja ir, kad izturies saudzīgi tā kā pēc savu, lai arī citiem pēc tavas atpūšanās paliek patīkami šeit būt un uzturēties. Protams, labā praksa ir tāda, kad
cilvēks dodoties atpūsties mežā, pielāgotās vietās vai īstpārts staigāt mežā, kad ko atnesi, to arī aiznes projām. Protams, mums ir arī ierīkotas atkrituma urnas, kuras mēs regulāri tīram, vācam, un tur ir drīkst atstāt cilvēku savus atkritumus, kas ir pēc atpūšanās, bet labāk būtu, ko atnesi, to aiznes. Spriežot pēc siltajām dienām, vasara jau ir izdevusies, un ja vēlmi ir pavadīt vaiņu aktīvu atpūtu vai mierīgu pie dabas, tad noteikti to var izdarīt kādā no šīm 212 vietām. Vienīgi atcerieties izturēties saudzīgi pret infrastruktūru un nemēslojiet atpūtas vietās. Kad zināšanas uzkrātas, tagad ir tas viss jāpkopo un jāpaņem maz pauzīte, bet atpakaļ būsim ar stāstiem par Līgo svētku dekoriem un svētku sagaidīšanu uz Staicelē. Turpinājumā saulgriežu ieskaņā dosimies pie dekorātores Zanes Seisumas. Viņa parādīs, kā radīt svētku sajūtu ar ziedu kompozīcijām un kā svinēt svētkus neierastāk proti pļavā. Svētku sajūtu radām mēs paši, tāpēc tiekoties ar Zanes Seisumu taps dekori Līgo svētkiem. Mēs esam pļavā salasījuši puķis un tagad mēs dodamies kur? Mēs pastiesimies, kas aug puķu dobēs. Mums vajag vēl kaut ko, ja? Mēs paņemsim kaut ko akcentam, kaut ko no tādiem, kas ir skaistuma lietām. Tādas netipiskās, kas pļavā nav atrodamas, ja? Jā, kaut ko tādu, kas mums varētu noderēt. Man ļoti patīk magons pumpurs. Es vienu paņemšu. Es domāju, ka viņš mums arī noderēs. Tas nekas, ka nav iziedējis, bet viņš ļoti smuki izskatīsies. Palasīsim kaut kādus vēl. Es tā domāju, ka mums ļoti smuki izskatītos rozā, violēta, balta toņa, dzelta. Nu, es varbūt nemaz nejaukšu klāt, lai ir tāds... Citiem liekas nezāle. Bet ko mēs taisīsim? Mēs taisīsim vāzē. Lielā vāzē ziedu kompozīcija, kas ir šobrīd aktuālā pļava, tieši uz saulgriežiem, uz jāņiem. Viss, kas aug dobē, dārzā, pļavā, un no tā visa mēs ar saliksim kopā, lai varētu redzēt, ka nevienmēr vajag tās rozes un nevienmēr vajag pirkt, kad īstenībā izejam ārā, pastamies un atrodam jau daudz ko foršu skaistu. Liela vāze, jebkurš no mums ir kādreiz paņēmis lielu vāzi, un tad tajā centies salikt ziedus. Un tad tie ziedi gažas ārā, tad viņi īsti nestāv, un tad tu nesaproti, ko ar viņiem darīt. Un tad ir tā, ir liela vāze, ir visparastākais siets. Kur tādu var nebūt? Cik veikalā. Vienkārši parasts siets. Siets palīdzēs ziediem stāvēt, tā kā mēs viņu ieliksim. Sietu mēs ieliekam vienkārši vāzē. Man to arī vajadzēsim. Otru gabalu, jo vāze ir tiešām liela. Un viņš var nākt arī ārā pa maliņām, vai viņam jābūt? Nē, mēs viņu iespiedīsim iekšā un viņu nemaz neredzēs, jo mums būs tik daudz ziedi un tik daudz zaļuma, kad varēs redzēt. Jau. Ir pamatiņš. Nu, otrs variants ir, kad sieta vietā liek oāzi, un tad spraužu oāze, un tā oāze arī palīdz noturēties tiem ziediem tā, kā tu viņu ieliec, bet tie ir atkritumi. Šo mēs izmantot varam vēl un vēl un vēl. Oāze tiklīdz viņa ir slapja, viņa ir pēc tam izmetam. Tad vāzi piepilda ar ūdeni tā, lai tas pietiktu ziedu kātiņiem, kuri tiks ievietoti augšpusē, un tad jau var sākt veidot kompozīciju. Es nevaru pateikt, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Nu, ir kaut kāds varbūt tur tehniskās lietas, bet lai es teiktu, ka nē, šitā neliec, jo tas ir galīgi nepareizi. Nu, nē, katrs ir spējīgs salikt un sakārtot. Katram ir savs redzējums. Tas ir tā vedās arī, es nezinu, rakstīt tur sacerējums vai kā. Nu, kā tu vari man pateikt, kad es domāju nepareizi? Nu, nē, es domāju tā, kā es domāju, un ar ziediem ir tieši tāpat. Cits ir tas gala rezultāts, vai tas, ko mēs redzam, ir acīm baudāms, vai viņš nav baudāms. Tas ir, nu, tā ir tā sajūta.
Ziedu kompozīciju tiešām var veidot kā vien vēlas. Dekoratore Zane uzsver, ka pat haotisks un nestandarta ziedu salikums ir skaists un pat modē. Tāpat arī svētkus svinēt ārpus ierastajām vietām ir nozīmīgi. Bet šodien mēs aiziesim piknikā. Jā. Šodien es jūs aizvedīšu piknikā, kad tās ir tās lietas, kas, es domāju, cilvēki novērtē visvairāk. Tāds elementārs lietas, pa kurām īstenībā šobrīd ir ļoti daudz aizmirsuši. Ir jābūt uz galda, lai būtu tā. Man ļoti, ļoti patīk, kad ir, es teiktu, kārtu kārtām. Jā. Nevis tur viens šķīvis, bet pieņemsim divi šķīvi. Citreiz pat nevis viena salveta, bet divas salvetas. Jo tā, kad tu liec lietu pie lietas, viņi tik ļoti aizpildu to galdu. Jā. Un tas galds uzreiz iegūst tādu pilnu izskatu. Arī klājot galdu var ļauties radošumam, piepildot to ar toņiem, ziedu kompozīcijām un, protams, svētku mielastu, lai radītu īpašo sajūtu sev un tuvajiem. Ja Līgo svētkus gribas pavadīt neierastāk, tad jādodas uz Vidzemes mazpilsētu Staiceli, jo tur ir kāda sena Līgo tradīcija, kurā piedalās visa pilsēta. Bet ja vēlaties sagaidīt gada īsāko nakti romantiskāk, tad jādodas uz Salacu, kur tas viss norisināsies uz plosta. Staiclietim Vairim Kuzinam šī ir 10. sezona, kad viņš Salacā vizina ar pašu gatavoto plostu jeb ūdens tramvaju. Citur bija un uz Salacas nav, nu tāp arī uz Salacas. Jo bija jau Valmērā, bija, tiem bija 11 gadi jau, nu bišķi kā paskatījies tur. Un tad arī 3 gadus domāju un špikoju no citiem, teiksim tā, jā. Šitas plosts ir 4. gadu, pirmais izturēja 6 gadus, kokdaļs. Pūst bojājās, jā, uztaisīja jaunu. Plosta izveidotājs stāst, ka nekā sarežģīti jau nav, lai taptu plosts. Viņš uz plasmas kannam turas. Koka rāmi, plasmas kannas, 200 gabali 20 litrīgās kannas, salikts koka rāmi, un tas ir viss, grīd virsu. Un izmēros viņš apmēram 4x6 metri. Patbraucēji trūkumus uzēties nevarot. Tie ir gan turisti, gan arī ir, kas izvēlas, braucot pa Salacu, atzīmēt jubilejas svinēt svētkus. Ir arī vietējie, kas grib nosvinēt dzimšanas dienu. Kāzes ir bijuši, pat sarakstīšanās ir bijuši uz plosti. Kāznieki ir bijuši vairāk, izbraukt vienkārši jaunais pārs, vedējiem izbraukt stundiņu. Jā. Ir arī daudz vietējā, kas nosvina savu dzimšanas dienu, braucot pa Salacu. Neviens nav teicis, es nekad vairāk nebraukšu to plosti, man baigi nepatīk. Tā nav bijis. Viss jau saka, atgriezīsies un atgriežas arī. Ir tie paši, kas katru gadu viņš nosvina savu dzimšanas dienu, ir tādi. No 10 gadiem viņš 7 gadus jau ir nosvinējis uz plostu dzimšanas dienu, jā. Un šogad tas ir vairāk rudens pusē atkal pieteicis, ka būs atkal klāt. Plos ir arī viena no iespējām, kur Staiclē var izmantot tie Latvijas apceļotāji, kuri vēlas būt tuvāk dabai un meklē mieru un klusumu. Staiclē ir ļoti skaista daba un Salacas upe. Mēs jau paši tagad redzam, ka te viss ļoti tā, nu, tā skaista un forša un ka var baudīt. Un tas cilvēkiem arī patīk, un viņi brauc šeit labprāt. Nu, varbūt nav tā kā Rīga, pierīga, te nu, it kā nav tik daudz to cilvēku, tā kā varētu būt pierīgā, bet nu, ir tāds savu veidu dabas vērotājs, dabas mīlētājs, putenu vērotājs, purvā gājēji, mums ir tādi ļoti daudz. Apkārt Staicelē pavisam 15 purvi, kuros ir iespēja iet ar purva kurpēm. Mums ir viena meitene, kas ir iegādājusies puru kurps, puru zinātniece patiesībā, un viņa ļoti interesantas ekskursijas vada, tā kā ir iespēja iet purvā un baudīt dabu. Bet runājot par Salacas plostu, tad saimnieks Vairs Kuzins stāst, ka viņam ir arī kāds jaunums – plosta platforma, kur varētu izmantot kā peldošu skatuvi.
peldošo estrādu uz ūdens, jā. Varēs koncertu vai teātru uz vidu upiņš no Ērkurots, jā, muzikanti uz skatūs, peldošā skatū, teiksim tā, jā. Nu, un krastā sēž skatītāji un ir jau tādi jau kaut kur notiek. Latvijā. Mums ir idejas arī, ka Vairs jau te teica, viņš arī veido tādu, nu, tādu platformu, uz kuras var notikt dažādi pasākumi. Mums ir arī idejas, ka mēs kaut ko tādu arī gribētu staicelēt tur pie nu, centrā. Doma mums ir, es nezinu, vai mums izdosies vai kā tur būs, bet idejas ir vietējiem uzņēmējiem. Nu, visur jau tikai tā naudiņa vajadzīga, jāmeklē Eiropas finansējums vai kaut kā. Kaut kāds atbalsts. Bet pavisam drīz Līgo svētku un Staiclē tos svin īpaši. Mums būs tradicionālais ziemeļdienvidu gājiens, kā jau katru gadu, jau šī te tradīcija ir aizsākusies jau 30. Gados, un tad viņi ir atjaunota 90. Gados. Tajā dienā Staicle sadalās divās tādās nosacīt naidīgās frontēs – ziemeļos un dienvidos. Ziemeļnieks aģērbjās viss caur zilos tērpos un sapulcējās Līvāna ciematā. Tur ir tāds laukumiņš, viss sapulcējās, tur ņem kādu zilu traktoru vai zilu mašīnu, nu viss, kas ir zils. Un dienvidnieks savukārt pie baznīcas pulcējās. Un viņi saģērbjās viss caur sarkani. Nu, viņiem ir sarkanas mašīnas, un reizam tur ir ugundzēsai mašīna, nu kādu tu dabūji vai mocīts vai mašīna, viss, kas ir sarkans. Un tad šie te, nu, tie vadītāji sazvanās savā starpā, gājienu vadītāji, un tad pulksteni divos, piemēram, noskan zvans, un tad dodās ap divu tā kā uz centra pusi, no vienas puses, no otras puses, tā kā, nu, zilie un sarkanie. Viņi satiekās uz tirgus laukumu, centrā pašā, tad tur ir apdziedāšanās, un pilsētas saimnieks sagaida ar sieru un alu, un ko nu Jāņos kvasiņu, ko nu katrs tur var lietot, apdziedās, un tad dodās uz futbola laukumu spēlēt spēli. Tā, nu, tā kā tā tradicionālā ziemeļdienvidu futbola spēle. Nu, protams, ir jāuzvar draudzībai, jo savādāk vakarā tam tiesnesim var plānu klāties ballē. Bet pēc tam vietējā teātra speciāli Līgo vakaram iestudētā izrāde un zaļumballe. Tā kā brauciet pie mums līgot. Un par tradīciju ir kļūs arī tas, ka Līgo naktī Salacā dodas arī Vaira Kuzina vadītais plosts. Paldies, ka skatījāties, tas šodien arī no mums viss. Lai jums superīga saulgriežu nedēļa un izcili Jāņi. Un tiekamies jau nākamreiz.